Sveicināti, dārgie vērši, sveicināti! Nu, ko, mīļie, klāt ir jūsu taro izlikums novembra mēnesim, un skatīsimies, ko tad mums rāda taro kārtas, kas jūs sagaida novembra mēnesī, jo, ziniet, novembris būs ļoti aktuāls mums visiem mēnesis, jo 30. oktobrī mūsu karmiskie mēzgli Rahu un Ketu maina savas zodiaka zīmes, tātad Rahu pāries uz zivtiņām, bet Ketu pāries uz jaunām zīmi. Un tad, ziniet, tas būs uz pusotru gadu, un tas iesāks tādu 18 gadu ciklu, ja, jo Rahu periods tas ir 18 gadi. Ketu tur nomainīsies pēc 9 gadiem atkal, ja, viņš tur mazliet savādāk. Bet Rahu cikls tātad būs uz 18 gadiem, un tātad, ja pārējās planētas iet tur, teiksim, Auns, Vērsis, Dvīņi, ja, visas tā iet tā kā rindiņā, viena pakaļ otrai, tādā pulksteņa rādītāja virzienā, tad Rahu un Ketu tie ir tādi revolucionāri, tādas planētas, un viņas iet pretēji pulksteņa rādītājiem, un tā kā 12. zīme, jeb zivis, kas ir, ja, tātad tas būs tāds jauns iesākums uz 18 gadiem, ja, tātad Rahu, viņš ienesīs tādas jaunas enerģijas mūsu dzīvē, bet par astroloģiskiem rādītājiem es ierakstīšu citu video, bet šis būs taro izlikums jums, dārgie vērši, uz novembra mēnesi. Redziet, man uz palodzes sēž divi tādi skaisti rūķīši, ja, viens tur sēž tādā cepurītē ar lapiņām, viņam tādas rudenīgas lapiņas ir uz cepuris, un padusē ķirbis ir, jā, tas ir mūsu miķelītis, un otrs lapus tas ir tāds labais mājas gariņš, to otru rūķīti ar to salmenīcu, kas ir, jā, to es dabūju dāvanā, kad es vēl dzīvoju Londonā, man uzdāvināja viņu viena sieviete, viņa man atsūtīja kā dāvanu viņu, un tur ir tāds uzraksts, ja tas ir tāds laimes novēlējums, veiksmes novēlējums, tur udači rakstīts ir, un tā kā viņi mums arī tagad piedalīsies, gan Miķelīts, gan es viņu pa kuģu saucu, ja, tā mīļu to otro, viņš tāds kuģička mans, ja, viņi abi divi mums piedalīsies mūsu izlikumos, tas ir tāds veiksmes un tāds auglības simbols otrs, ja. Tā kā, mīļie vērši, skatāmies tagad, kas tad jūs gaida novembrī, ko rādīs jums taro kārtas. Izmantošu šoreiz 4 kāršu kavas. Sākšu, protams, es ar klasisko Raidera Veita kāršu kavu, redziet, Radiant, ja, viņi tādi spilgti, tāda ļoti laba kāršu kava. Ar Raidera Veita kārtīm vienmēr visi tie, kas mācās taro, viņi sāk ar Raidera Veita apmācību, jo tā ir klasika, tur neko pielikt, neko atņemt ir, ja, un ja zina klasiku, tad jau pārējās tās modernizētās kārtas, kas ir tādas vairāk pielāgotas mūsdienām, tad arī jau tā vieglāk viņas ir saprast, bet klasika tas ir pamat, ziniet, tā kā reizrēķins, ja jūs zinat reizrēķinu, tad jūs veikalā neviens nevarēs apkrāt, ja. Tā, mīļie, 2 kārtas būs no katras kāršu kavas, un skatāmies, dārgie vērši, ko tad jums novembris rāda, kas tad jūs interesants, aizraujošs sagaida. Vau, vecākais arkāns pakārtais. Nebaidieties, kārt jūs neviens netaisās ne pie kauna staba nekur, bet šī kārtas rāda, kad novembrī jūs varat, ziniet, kaut kā sākt, varbūt vairāk aizdomāties par savu dzīvi, ja, par savu dzīves jēgu. Un tā ir kārtas, kura rāda, ka jūs varat iespējams novembrī būs kaut kādas situācijas, kad jums vajadzēs paskatīties uz to situāciju tā kā no malas, ja. Ziniet, ir diezgan grūti, teiksim, pašam sevi brīžiem novērtēt, ja, jo tā mēs nevaram būt tādi, ziniet, tādi pareizo spriedumu, tā kā par sevi, ja, tā kā izteikt, jo sevi novērtēt ir diezgan grūti, un dažreiz arī dzīvē tās situācijas, kuras mums notiek mūsu dzīvē, mēs nevaram būt tādi objektīvi, ja, mēs esam tīri tādi, par cik mēs esam ieinteresēti, tad mums ir grūti to novērtēt, bet šeit būs kaut kādas situācijas, kuras rādīs, kad jums būs jāpaskatās tā kā no malas uz to situāciju, ja. Un te var būt kaut kādas izmaiņas, ja, kad jūs jutīsieties pilnīgi tā, kad jums liekas, ka kā es to agrāk neredzēju, ja, kā es to nepamanīju. Pakārtais tas ir vecākais arkāns, un tas norāda to, ka kaut kādi nopietni tādi notikumi, ja, kuri atstās kaut kādu iespaidu jūsu dzīvē, tā kā kaut kas tāds, kas var pilnīgi apgriezt jūsu skatījumu uz dzīvi, kā saka, ar kājām gaisā. Vai nu tas būs kāds cilvēks, ja, kad jūs uz viņu paskatīsieties un domāsiet, kā es to nevarēju iepriekš saskatīt, un tagad jūs skatīsieties un domāsiet, vai kā es viņam varēju uzticēties, kā es kaut ko tādu pieļāvu, kā es neredzēju to īsti no viņas seju, ja. Tad nešaustiet sevi, tā tad pasakiet paldies, ka nu jūs esat to ieraudzījusi vai ieraudzījis, ja.
un pieņemiet visu, ka tā tas ir. Bet šī situācija ir tāda labprātīga, redziet, viņš tā labprātīgi tur ir pakāries, ne, bet karājās, viņam pat rokas ir tā kā aiz galvas, ja, viņš tā kā mierīgi būtu atlaidies, ja, tā kā iedomājieties, jūs gultā atguļaties un par kaut ko prātojat, ja. Tā kā šeit nebūs nekas tāds piespiedu kārtā, bet jūs labprātīgi, jūs pats izdomāsiet vai pati, ja, kad pārdomāt kaut ko, izdomāt, izvērtēt kaut ko, paskatīties kaut kā uz kaut kādām situācijām, uz lietām, uz cilvēkiem, pilnīgi no citas puses, ja, un, nu, iespējams, jūs, kā es teicu, jums var notikt vai nu kāds cilvēks, jūs var, ziniet, tā kā jums atverās acis pilnīgi, ja, un jūs ieraugat kaut ko citu, vai nu tur ir kaut kādas, vai nu tas ir attiecībās, vai nu jebkāda kaut kāds notikums, ja, kuri jūs bijāt, piemēram, pārliecināts, kad ir tā, kā jūs saprotat un kā jūs to domājat, un te jums uzpeld pilnīgi cita informācija, un jūs domājat ārprāts, kā es nevarēju kaut ko tādu iedomāties. Ja? Nu, tas ir tāds, kad mēs tādā tā kā šoka stāvokļi esam, mēs tagad domājam ārprāts, kā es to nepamanīju. Ja? Tas ir tādā izpausmē. Un otrā kārts 3 zobeni. 3 zobeni tā jā, tāda vilšanās kārts, kad mazliet tāds krenčīts, kā es saku, būs, ja. Iespējams, tiešām tur būs kāda situācija, kad jums vajadzēs paskatīties uz to situāciju pilnīgi no citas skatu punktu, un tas jūs mazliet var sarūktināt, ja. Vai nu te var būt kāds strīds vai kāds asāku vārdu pārmaiņa ar kādu cilvēku, un kuri jums būs tāda, nu, nepatīkami, ja, un jūs tā kā ieraudzīsiet tā cilvēka pilnīgi citu seju, ja, un viņa uzvedību, jūs uzreiz sapratīsiet, kāpēc viņš ir tā rīkojies. Tas ir tāds, ziniet, kad cilvēkiem krītās maskas, ja, un kad jūs ieraugat cilvēku patieso seju un viņa patiesos nodomus, un tas var jūs tā mazliet tā kā sarūktināt oktobra mēnesī. Bet, nu, kā es teicu, šis ir tāds jaunākais arkāns, un tas nebūs ilgi, jā, nu, ja kaut kas tāds jums notiek, tad pasakiet paldies, kad jūs to ieraudzījāt, jā, tagad, jo viss notiek tad, kad tam ir jānotiek, un pasakiet paldies, ka tas notika tā. Ziniet, kā es bieži vien saku, ja mums tur kaut kāda naudas zaudējuma vai kaut kas notiek, jā, tad es saku, pasakiet paldies, ka paņēma naudā, jā, un jūs arī šeit pasakiet paldies, ka jums atvērās acis un ka jūs kaut ko īstenībā ieraudzījāt. Tā otrā kāršu kava būs jūsu visu iemīļotā kāršu kava ar Kanum Taro. Tie, kas seko man Zvaigžņu ciparnīcā Facebookā, jūs esat arī viņu redzējuši izlikumos, tāda arī ļoti jauks kārts. Un paskatīsimies arī šeit 2 kārtas, ko tad rādīs, ja, kas tad jūs gaida, mīļie vērši novembrī. Kas tad jūs gaida? Skatāmies. Tā. Vai 8 kausi. 8 kausi tā ir tāda aiziešanas kārts, ja, kad vai nu situācija, vai nu cilvēks, vai jūs neapmierina, ja, kad jūs jūtaties tā kā iztukšots un jūs negribat ne tur strīdēties, ne tur kaut ko pierādīt, un jūs vienkārši ejat prom. Kaus tās ir mūsu emocijas, ja, tas ir tad, kad mēs saprotam, kad mums te vairs nav ko darīt, kad viss ir izdarīts, ko jūs esat varējuši darīt, un jūs vienkārši pieņemat tādu lēmumu aiziet, ja. Balstoties arī uz to savu intuīciju, redziet, tur ir mēnesis, meitenei virs galvas spīd mēnesis, un viņi tā kā droši dodās pretī. Bet redziet, šeit ir viena vieta, kad kausiem vēl, tā kā viens kauss vēl te varētu, kā saka, iederēties, tur viena vietiņa pietiek. Tas arī varētu norādīt uz to, kad iespējams jūs gribat kaut ko, ziniet, kad jūs gribat apmācīties kaut ko papildus vēl apgūt. Tas nav tikai, kad jūs aiziet tur attiecībās kaut kas slikti, nē. Tas var būt kā viens no variantiem, ja? Bet šeit var būt tāds, ka jūs dodaties kaut kur papildināt, piemēram, savas zināšanas, ja? Vai nu tie ir kursi, vai nu tā ir mācība iestāde kaut kāda, vai nu jūsu bērns kaut kur dodās, ja? Tagad, nu, ziniet, studenti, viņi brauc, tagad taču mēs varam braukt pa visām pasaules malām, ja? Varbūt jūsu bērns brauc kaut kur mācīties, un tāpēc jūs esat tāds, redziet, mazliet kā vecāki, ja mēs pārdzīvojam, kā viņam tur ies, un kā viņš tur jutīsies, un ko viņš ēdīs, un kā viņš gulēs, un vai viņi tur neviens neapbižos. Tas arī var tādā variantā jums izspēlēties. Bet bieži vien šī kārtas rāda tieši to, ka jums nav tā gandarījuma emocionālā, ja, kā es teicu, te viens kauss tā kā vēl pietrūkst, un jūs dodaties pretī kaut kādām jaunām emocijām. Attiecībās arī, diemžēl, šī kārtas var norādīt uz tādu attiecību pārtraukšanu, ja, kad jūs saprotat, kad
jūs cenšaties darat, jā, bet otrs jums nedod pretī to, ko, teiksim, ziniet, kā es saku, ja, kad attiecības tā ir kraikasīte, ja, kur met abi divi iekšā to savu monētiņu, kapēciņu, bet ja met tikai viens un lieto abi divi, ja, nu tas jau ir tāds, ziniet, pārsvars, un tad agri vai vēlu tur ziniet, nonāk līdz tādai nelabai tādai situācijai, arī tas tā varētu būt, ja, bet, nu, šeit var būt gan kā kaut kāds aizceļošana, ja, vai nu jūs dodaties tiešām kaut kādām pretī jaunām tādām, tiešām apgūt pats kādas jaunas zināšanas vai kaut kādus kursus tur gribat iziet, ja, bet šeit tā kā došanās pakaļ jaunām tādām emocijām, jauniem iespaidiem, ja, nu, kā es teicu, arī tas var attiecībās izspēlēties tā, ja, vai nu kaut kā vai ar jūsu bērnu, tā kā, nu, skatāties, ja, kaut kādā šādā variantā tas var būt. Tā, skatāmies vēl otro kārti, dārgie vērši jums, kas tad jums vēl būs no Arkanum Taro otrā? Vai 10 zižļi, ko izskatās, kad būsiet paņēmis novembra mēnesī par daudz uz saviem pleciem, un grūti jau būs nest, un žēl jau ir nomest visu un pamest visu, jo ir ļoti liels ceļš izdarīts un ļoti daudz enerģijas ir ielikts, ja, un tāpēc nepadodieties vēl mazliet, un jūs jau tūlīt būsiet pie sava mērķa. Redziet, viņš nes tos zižus, ja, un viņam jau viņi tur krīt ārā slīd uz visām pusēm, bet viņš vienalga, viņš nemet viņus zemē, viņš viņus stiepj, viņš zina, kur viņš viņus grib aiznest, ja. Tā kā jūs arī, ja jums ir skaidrs mērķis, skaidrs plāns, ko jūs gribat sasniegt, atcerieties, kad visgrūtāk ir uzkāpt kalnā, tad, kad jūs jau esat praktiski kalna virsotnē, jo es pati esmu kāpusi, kad biju Eģiptē, mēs kāpām tajā Mozus kalna augšā, ja, un ticiet man, sākumā viss bija kārtībā, enerģijas daudz, viss, bet jo mēs augstāk kāpjam, jo tas skābekļa, teiksim, ja, tas līmenis, viņš ir mazāks un grūtāk ir elpot, un tās enerģijas nav tā, bet neskatoties ne uz ko, mēs tomēr uzkāpām, tajā Mozus kalnā, un tur bija gan meditācijas, un viss, un tur bija ļoti pasakaini skats, skaists, ja, tā kā, ziniet, visi mani tie pūliņi, ko es izturēju tos kilometrus kāpjot augšā, tur, ja, pa asiem akmeņiem, pa visu kaut ko, viss man tas atalgojās. Un tāpēc jūs arī ticiet, nemetiet, nepadodieties, ejiet līdz savai kalna virsotnē, uzkāpiet tajā kalnā, un jūs tiešām sajutīsiet to uzvarētāju garšu, ja. Jā, dažreiz mums ir, ziniet, jāpaņem, kā saka, vairāk, lai mēs varētu kaut ko sasniegt. Mums ir jāizdara daudz vairāk, lai mēs nonāktu pie tā sava mērķa. Bet atcerieties, kad mērķis attaisno līdzekļus, ja? Bet atcerieties, tas ir plusā tikai. Tagad nesāciet domāt, ka, lai jūs ko darīt, ka tas viss ir attaisnojums. Nē, tas ir par plusu, ja es runāju. Tā kā nebaidieties kāpt tajā savā kalnā, nepadodieties un nepaliekat pusceļā, nepalieciet, aiznesiet tos savus zižus līdz galam, ja, un jūs ieraudzīsiet, cik jūs labi jutīsieties, jo jūs būsiet sasnieguši to savu rezultātu. Tā, mani dārgie, tagad būs trešā kāršu kava, un šī būs zeltītais karaliskais taro. Arī divas kārtas no šīs kāršu kavas arī esat redzējuši viņi manos taro izlikumos Zvaigžņu ciparnīcā. No zelta gan šeit nav ne mazākā gramiņa, ja, bet kārtas neskatoties uz to, viņas ir ļoti skaistas un tādas krāsainas. Tā kā, dārgie vērši, arī jums divas kārtas no šīs kāršu kavas novembra mēnesim, ja. Skatāmies, kas tad jums šeit gaidāms novembrī ir. Trīs monētas, tā ir tāda kolektīva kārtas, sadarbības kārtas, ja, kad jūs kopā kaut ko darat, ja jums, piemēram, tur ir savs bizness, varbūt, ja, tad jūs domājat, varbūt, ka kaut kā vajadzētu viņu paplašināt, ja, vai nu kā tos klientus vairāk tā kā izdarīt, lai tie klienti vairāk tāda lielāka pieplūda ir, un jūs kaut kādu biznesa plānu varbūt sastādat, ja. Vai nu jūs darba vietā, piemēram, domājat, kā uzlabot kaut ko, un jūs tur kopā ar priekšniecību visu tur sēžat un domājat un plānojat, kā uzlabot kaut kādu tur vai pārdošanas, vai ieņēmumus, kaut ko tādu, ja, vai pat darba vietu kā uzlabot, ja, varbūt tas ir kaut kāds remonts jums, ja, vai arī mājās jūs tur veicat kaut kādu remontu, un jūs tur tagad visi ģimene plānojat, kā to naudiņu tērēt, ko mēs pērkam no mēbelēm un ko mēs nepērkam, vai mums ir vajadzīgs vai nav vajadzīgs. Vai arī novembra mēnesī jums var būt kaut kādi, piemēram, pārbaudas tur darbi vai testi vai eksāmeni, ja, kaut kādi pārbaudas darbi, ieskaitas, ja,
kad jūs tur stādat priekšā to savu projektu un jūs tiekat tā kā novērtēts, ja, stāv tur sēž tā kā komisija un jūs izvērtē, cik labi jūs tur mākat, ja, to pārbaudas darbu, kā jūs mākat izpildīt, ja. Ziniet, tas ir tā, ka tests, jā, piemēram, tur mums jāiet likt uz tiesībām, jā, tur teorija jāliek, un jūs tur tagad kārtojat to teorētisko eksāmenu, un jūs tur izvērtē pēc tam, jā, nu tas ir tādā līmenī. Bet šī ir tāda sadarbības kārts, kad jūs kopā kaut ko plānojat, vai nu tas ir kāds kā pārbaudas darbs, jā, vai nu arī šeit ir kaut kāds komandas darbs, kad jūs kopā kā komanda plānojat kaut kādus finansiālus tur uzlabojumus, jā, vai kā uzlabot finanses, vai nu tiešām, ja tur ir kāds remonts, tad jūs plānojat, ko pirkt, ko nepirkt, jā, varbūt tur mēbeles gribat mainīt, vai kaut ko, vai domājat kaut kādos kursos iet, jā, un tad jums ir jādomā, kā tur samaksāt, un jūs tā kopā ar ģimeni izlemiet, jā, vai jūs varat tur atļauties, vai nē, tas ir tāda kopīga, tāda kolektīva lemšanas kārts. Tā, un otrā kārts no šīs kāršu kavas kausu karalis. Kausu karalis, tas ir tāds emocionāls, tāds iejūtīgs cilvēks. Tas var būt vai nu vēzis, vai skorpions, vai zivs. Šajā novembra mēnesī var būt jūsu dzīvē kaut kādu lomu spēlēt. Ja, tas ir vai nu jūsu tēvs, vai nu jums tur ir tāds, ziniet, tāds superforšs priekšnieks, ar kuru jūs varat, teiksim, aiziet un izrunāties par dzīvi, ja jums tur kaut kas ir sasāpējis un izstāstīt savu bēdu, vai nu arī jums tur kaut kas notiek, tad jūs varat droši nebaidīties iet pie tā savu priekšnieku, jūs tur vienmēr varat izrunāties un vienmēr tiksiet uzklausīts un atbalstīts. Vai arī jūs novembra mēnesī varat būt tieši tas cilvēks, kurš var būt kā labs padomdevējs, varbūt kādam, ja, vai nu tur bērni, ja jums tur, jūs tāds, vecāki cilvēki, vecāku gadu gājumu cilvēks, kuram ir bērni un kuriem ir vajadzīga tur palīdzība, ja, varbūt bērni iet pie jums pēc palīdzības tur un prasa kaut kādu padomu, un jūs tur dalaties ar kaut kādu savu dzīves pieredzi, ja. Vai nu arī, ziniet, šeit var būt tā, ka jūsu partneris, piemēram, jā, viņš tur izrāda tagad tādas jūtas, jā, vai nu jūs iepazīsieties ar kādu kausu karali, jā, kurš ir tāds, ziniet, tāds emocionāls, jā, un kad viņš māk tur tā kā saka, parūpēties par jums un uzmanību izrādīt un visādas uzmanības zīmes, jā, mums ar sievietēm patīk tādas uzmanības tādu pierādījumi, jā. Un varbūt jums tiešām ir kāda iepazīšanās, varbūt jūs iepazīstieties, jā, ar kādu tādu foršu vīrieti, jā, kurš ir tāds, ziniet, tas ir tāds, kad viegls, ar viņu ir viegli, viņš ir tāds atvērts, jā, ar viņu var droši runāt, un tas ir tāds cilvēks, kad liekas, ka jūs to cilvēku jau pazīstat, ziniet, kā saka, 100 gadus jūs viņu pazīstat, jā. Tas arī tādā variantā jums var izspēlēties. Tā kā vērši, mīļie, nu skatieties, kas jums tur novembrī būs, jā, varbūt tiešām būs kāds kausu karalis jums tāds labs. Tā, un 4. kāršu kava būs arī visu iemīļotā kāršu kava, mistiskie momenti, arī ļoti skaistas kārtas, ja tāds riktīgs mākslas darbs, tas ir šedevrs, tā ir manas kolekcijas pērle, kā es saku, ja, viena no manām tādām mīļākajām kāršu kavām, es viņu ļoti sargāju, ļoti staudzēju, un man viņa ļoti, ļoti patīk. Tā, un skatāmies, ko tad šīs kārtas jums vēl vērsīšu parādīs. Vērsīšu, man patīk tā viss mīļvārdiņos saukt. Tā tad 2 kārtas jums vērši no šīs skaistās kāršu kavas kausu karaliene, no ko, mīļie, ideāls pāris jums šeit sanāks novembrī. Jūs kā kausu karaliene, viņš kā kausu karalis, no ļoti jauka savienība būs, ko ļoti jauks pāris jums var izveidoties. Ja tā ir kāda iepazīšanās, nu tad paskatieties, varbūt tiešām, ja. Bet ja nu tas ir, ja teiksim, ja mēs runājam par jums, tad arī, kā jau es teicu, ja kausu karaliene tā ir tāda sieviete, kura ir priecīga, kura ir laimīga, kura, ziniet, kad viņa kaut kur aiziet, visi priecājās, kad tāds cilvēks ir atnācis viņu dzīvē vai viņu kolektīvā, jo tāds cilvēks, kuram gribās līdzināties, ja, kad viņš vienmēr ir tāds pozitīvs, emocijām labām piepildīts un tāds, ziniet, tāds empātisks, ja, kuram azotē nav paslēpts, ziniet, ir tādas citi cilvēki, kuriem ir tā maska tāda, ja, kad viņi tēlo no sevis tādus labus, ja, bet iekšā tur tāda vēlniņa sēž. Tā arī ir.
Kādreiz es uztaisīšu tādu ierakstu par vecākiem arkāniem pēc dzimšanas datuma, kā var pateikt, kāds jums piemīt vecākais arkāns, kurš atbilst jums un kā tas jums izpaužās. Ja? Tas arī būs tāds interesants video, tā kā parakstieties un sekojiet līdzi, parakstieties uz kanālu, spiežat savus īkšķīšus, es jau nevaru parunāt, un sekojiet. Tātad kausu karaliene, tā ir tāda sieviete, ziniet, kas ir emocionāli atvērta, kura mīl un kuru mīl. Tāda laimīga, emocionāli piepildīta, ja? Tā kā izskatās, ka novembrī tiešām, ja jūs iepazīsieties ar kādu kausu karali, tad šeit var izveidoties ļoti laba savienība, jo, ja jūs būsiet tāda sieviete, ja, vai arī, ja jūs būsiet tāds vīrietis, ja šeit skatās arī kādi stiprā dzimuma pārstāvi, tad, nu, ziniet, ja, kad emocijas tā būs galvenā jūsu tēma novembrī, un cik jūs emocijas atdosiet, cik mīlestības jūs atdosiet, tik arī jūs saņemsiet. Redziet, man patīk šajā kārtī ļoti paskatieties, kā viņa skaisti, viņa tur to jūras dzirdziņu, ar kādu mīlestību viņu ir apģērusi, ja, un viss ir tā viegli, mati viņai tur tajā ūdenī tā plīvo, nu, vienreizēji skaisti, tas tiešām šīs kārtas ir tāds īsts mākslas darbs. Tā kā esat gatavi tādām patīkamām emocijām, vērši. Jūsu galvenā planēta ir Venēra, ja? Un Venēra tas ir par mīlestību, tas ir par skaistumu, ja? Tāds viss, kas ir tāds apkārt, jums viss ir skaists, ja? Un tāpēc arī tāda kārtas varētu norādīt uz to, ka, nu, novembrī jums tiešām viss būs tāds, ziniet, kad jūs jūtaties viegli un mīlat dzīvi, un dzīve mīl jūs, un jūs mīlat visus apkārtējos, un apkārtējie mīl jūs, un arī kausu karalis tāds uzrodās jums, ja? Tātad otrā kārtas no mistiskajiem momentiem, atkal pakārtais. Nu, ko, mīļie, izskatās tiešām, kad, ziniet, jūs varēsiet novembrī savu dzīvi, divi vecāki arkāni vienādi. Jūs varēsiet savu dzīvi novembrī iedalīt pirms un pēc. Ziniet, man patīk tas teiciens, kad kaut kas mums dzīvē notiek, kaut kādas izmaiņas, mēs sakam dzīve pirms un dzīve pēc. Ja, tātad dzīve pirms tā notikuma un dzīve pēc tā notikuma. Tā kā, nu, izskatās tiešām, ka novembrī jūs gaida ļoti kaut kādas no tādas pārmaiņas, ja, kuras burtiski apgriezīs jūs ar kājām, jūsu dzīvi ar kājām gaisā. Iespējams, tiešām šeit ir kaut kādas aizsāksies, kaut kādas attiecības, ja, kuras jums izmainīs pilnīgi visu jūsu dzīvi, ja, kad jums ir viss, kad lietas, par kurām jūs interesējāties, tiek atstumtas malā, kad jūs pilnīgi esat aizņemts ar kaut ko vai aizņemta ar kaut ko citu, ja, un viss, ziniet, tas teiciens pasauli tagad pagaidīs, ja, tagad es domāšu par sevi, un man patīk arī tas Skarlets O'Haras teiciens, ja, no vējiem līdzi, kad par to es padomāšu rīt. Izskatās arī, kad jūs būsiet tādā stāvoklī, kad, ja jums kāds kaut ko teiks, kaut ko gribēs vai piedāvāt, vai kaut ko jūs, ziniet, būsiet tāds mākoņos lidināties un teiksiet, es par to padomāšu rīt. Tā kā, mīļie vērši, ļoti jauks jums izlikums ir, ja, burtiski redziet, kā jums apgriezīsies visa dzīve ar kājām gaisā, kaut kādas tādas nopietnas izmaiņas, jums varbūt būs maziņš tāds sarūktinājumiņš pa tiem trīs zobeniem, kā bija tur, ja. Bet tas arī var parādīt, ka varbūt mazliet kaut kā veselība ir jāpasaudzē. Tas nenozīmē, ka notiks kaut kas tāds, vai nu jūs tiešām varat izdzirdēt kaut ko tādu, ja, zobeni tas ir vārdi, tas ir viss, ko mēs sakam, ko mēs runājam, ja, ko mēs izdzirdam. Varbūt jūs izdzirdēsiet kaut kādu tur vai izlasīsiet kaut kur internetā kaut ko nepatīkam, ja, tagad es pat baidos tur iet iekšā, es eju tikai savā vai nu Facebook grupā, ja, tiklīdz es ieju kaut kur citur kādā sociālā tīklā, tad man gribās pateikt apstādiniet pasauli, es gribu izkāpt. Tāpēc, ja jums ir grūti to visu lasīt un skatīties, labāk nedariet to, nemociet sevi. Un lai nebūtu nebūtu tie trīs zobeni, ja, lai nebūtu tādas problēmas, lai nebūtu tādi pārdzīvojumi lieki jums, ja. Jo jūs varat palīdzēt tikai to, ko jūs varat palīdzēt, ja. Un tāpēc ir tā, kā ir dažreiz pasaulē. Tā, bet, mīļie mani, ar tādu, ziniet, ar to skaisto kausu karalienu un ar to kausu karali, es gribētu nobeigt jums šo izlikumu, ja, un novēlēt jums, lai tiešām jums, nu, ziniet, lai novembra mēnesī tiešām notiek kaut kas tāds, kad jūs varat teikt dzīve pirms un dzīve pēc, ja? Lai tas notikums, lai viņš ir tik vien pozitīvs, tik vien emocionāli, tāds emocijām piepildīts, kad jūs varēsiet pat saviem mazbērniem stāstīt, un jūsu mazbērni stāstīs saviem mazbērniem par to, kāds notikums notika viņu mammas vai omītes vai vecmāmiņas dzīvē. Tā kā novēlu jums tādu ļoti lielu tādu
pozitīvu izmaiņu pilnu novembri, ja? Un lai ir dzīve pirms un ir dzīve pēc. Novēlu jums visu to labāko, dārgie vērši!